Re! Viss ēters ir te! Kā sekmīgāk cīnīties ar kontrabandu? Valsts robežsardzes koledžā 5 kinologi no Centrālāzijas valstīm startautiskā projektā apgūst narkotisko vielu meklēšanu ar dienesta suni. Pēc pirmajām mācību nedēļām kursanti secinājuši, ka Latvijā būtiski atšķiras apmācību procesu un iegūtās iemaņas viņi centīsies ieviest arī savās valstīs un šāda pieredzes apmaiņa būtu noderīga arī turpmāk. Suņa paklausības komandas, kā arī narkotisko vielu meklēšana bagāžā un transportlīdzeklī ir tikai dažas prasmes, ko jau pusotra mēneša garumā Valsts robežsardzes koledžā apgūst 5 kinologi no Centrālāzijas valstīm. Mācības notiek projekta Bomka 10 laikā, kas vērsts uz kinoloģijas jomas attīstīšanu šajās valstīs un iepazīstināšanu ar Eiropas Savienības valstu pieredzi dienesta suņa apmācībā. Lielākajai kursantu daļai šī ir pirmā dalība šāda veida starptautiskās apmācībās. Latvija atšķiras, kā tiek meklētas narkotiskās vielas telpās, transportlīdzeklī, bagāžā. Pats process atšķiras. Pie jums, piemēram, ir Kongo bumbiņas. Mūsu pieredzē tā nav. Atšķiras arī kucēnu sagatavošana dienestam. Sākumā bija grūti, jo mēs nesapratām, ko no mums grib, kas mums jādara, kas būs. Bet vēlāk, kad jau apmācību procesā mēs tikām uz priekšu, mēs sapratām, ko no mums sagaida. Ir jaunākas metodes pārvadāto narkotisko vielu meklēšanā. Ja šādas apmācības, semināri vai kursi notiktu biežāk, kur dalīties pieredzē, zināšanās, tad strādāt un cīnīties ar nelegālo narkotisko apgrozību būtu vieglāk. Valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas centrā instruktori jau vairākus gadus piedalās apmācībās, vada apmācības citu valstu kinologiem, bet šāda veida apmācības, kad tieši kopā ar dienesta suņiem un iziet pilnu apmācības kursu pēc licencētas programmas, mums notiek pirmo reizi. Sekmīgam mācību procesam Valsts robežsardzes koledža iegādājās 5 suņus, kuri jau bija sagatavoti specializētu apmācību uzsākšanai. Projektam noslēdzoties kursanti uz dzimteni dosies kopā ar jauniegūtajiem četrkājienajiem draugiem, kur iegūtās zināšanas un praktiskās iemaņas nodos tālāk citiem savu valstu kinologiem. Mums Uzbekistānā nav krievvalodīgo instruktoru. Mums viss notiek uzbeku valodā. Tāpēc mani atsūtīja šurp pieredzes apmaiņā, lai iegūtu apmācību materiālus, ko atvest uz Uzbekistānu un strādāt ar savu grupu krievu valodā. Līdz ar Latviju projektā iesaistījusies arī Lietuva, kur mācību process vērsts uz sprākstvielu un munīciju meklēšanu. Ar to mēs veicinām robežu drošību kopumā, ne tikai Centrālā Āzijas reģionā, bet arī visā Eiropas Savienībā, jo no robežu drošības citos reģionos ir atkarīga arī drošības situācija šeit Latvijā. Mēs mazinām riskus, kas ir narkotisko vielu nelegāla aprite. Kopumā kinologu sagatavošana darbam ar narkotisko vielu specializācijas dienesta suni ilgs 3 mēnešus. Apmācību noslēgumā kursantiem gaidāms eksāmens, kuru nokārtojot tiks izsniegtas tādas pašas apliecības kā Latvijas kinologiem. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.